Re! Viss ēters ir te! Kopš oktobra vidus uz Latvijas valsts autoceļiem sākusies ceļa uzturēšanas ziemas sezona, un jau vakar reķinoties ar aplidojumu veidošanos, veikti slīdamības samazināšanas darbi vairāk nekā 600 km garumā. Vienlaikus 34 valsts autoceļu posmos turpinās būvdarbi un ir ieviesti satiksmes ierobežojumi. Vieni no lielākajiem ir Rīgas apveceļa Salaspils Babīte posmā. Par šogad jau sakārtotajiem ceļu posmiem, arī vēl darāmajiem darbiem un arī naudu ceļu ziemas uzturēšanai uz sarunu šorīt aicinājām Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētāju Mārtiņu Lazdovski. Labrīt! Labrīt! Jāsāk noteikti ar to, ka visai nesen kopš 24. septembra jūs esat valdes priekšsēdētājs Latvijas valsts ceļos. Tiesa gan esat bijis arī šajā uzņēmumā valdē jau kopš 15. Gada. Kam tad pašlaik tieši jūs pievēršaties pārņemotos vadības atbildības grožus vai kaut kādi akcenti varbūt pamainās? Nu, kā jebkuram vadītājam, protams, ir klasiskās lietas, kuras ir jāpārņem un kurās ir jāiedziļinās. Un tā ir uzņēmuma struktūra, procesi un iespējas šos jautājumus pilnveidot un uzlabot. Bet, protams, kad lielākie izaicinājumi ir saistīti ar mūsu veicamajiem darbiem un mūsu attīstības projektiem, kā mēs zinām, tad no nākamā gada notiek autoceļu uzturēšanas tirgus, brīvlaišana, ja tā var teikt, proti, ja līdz šim šos uzturēšanas darbus veica tikai Latvijas autoceļu uzturētājs valsts uzņēmums, tad šobrīd notiek konkurss, lai noteiktu katrā no 19 sadaļām labāko iespējamo darbu veicēju. Līdz ar to ar šiem procesiem būs saistīti būtiski izaicinājumi arī mūsu uzņēmumam, kas kļūs par pilntiesīgu pasūtītāju uzturēšanas darbiem valsts autoceļu tīklā. Un, protams, kad tie varbūt tad salīdzinoši ikdienas būvdarbu projekti, bet nākamgad turpināsies arī būtiski darbi uz mūsu reģionālajiem ceļiem. Tātad šogad jau mēs esam būtiski pavirzījušies uz priekšu jautājumā par reģionālo ceļu kvalitāti. Tātad reģionālo ceļu kvalitāte šī gada, viena gada laikā ir uzlabojusies par 10% ir samazinājies slikto un ļoti slikto reģionālo ceļu apjoms. Un šobrīd cik tas ir daudz kilometros? Vairāk kā 1000 kilometros mēs esam strādājuši reģionālajos ceļos. Šogad dažādu programmu ietvaros, kā rezultātā mēs esam sliktu reģionālo ceļu īpatsvaru samazinājuši no 37 uz 25%. Vai daudz ir pārvērtušies arī par asfaltātiem posmiem, kas ir bijuši grants posmi, vai tas tomēr, zinot Latvijas milzīgo ceļu tīklu un varbūt mazo noslogojumu? Šogad varbūt lielāks uzsvars bija tieši uz sliktu asfaltētu ceļu virsmas atjaunošanu, tādu darbu veikšanu, kas pagarina autoceļa ilgmūžību un nodrošina komfortablus braukšanas apstākļus, bet ir bijuši arī posmi, kur mēs esam ieklājuši melno segumu, tādi posmi, kur tāds līdz šim nekad nav bijis, piemēram, Drustu savienojums ar Cēsīm, attiecīgi tie ir posmi, kuros ir ieklāts arī melnais segums, kāds tur nekad nav bijis un par ko cilvēki laukos uz vietas ir absolūtā sajūsmā. Nāk rudens, skaidrs, ka Lietuva kļūs arvien vairāk, pēc tam ziema, tad, jāceic jau ierastais, protams, pavasara šķīdonis, cik daudz kilometros, cik lieli ir tie ceļa posmi, kas visticamāk tomēr būs joprojām neizbraucami? Tas ir atkarīgs no attiecīgiem laikapstākļiem, bet tas tie pārsvarā ir vietējie ceļi. Tiem mēs nekad nekādā gadījumā nerunājam par reģionālajiem ceļiem. Uz šiem vietējiem ceļiem šie ierobežojumi būs aptuveni tādā pat apmērā, kādi tie ir bijuši iepriekšējos gadus, jo par reģionālajiem ceļiem mēs runājam par vairāk kā par 12 tūkstošiem kilometru grants ceļu. Un skaidrs, ka tur mēs to tā uzlabošana un pārbūve notiek ļoti lēni, bet jāatzīst arī, ka liela daļa no šiem vietējiem ceļiem ir ar ļoti mazu satiksmes intensitāti. Cik mums ir naudas, cik, es domāju, kopumā valstī ceļu remontēšanai, piemēram, nākamajam gadam? Cik daudz ir no budžeta, cik daudz ir kaut kur citur piesaistāms Eiropas laikam, tad vairs pašlaik Nākamajam gadam kopumā varētu būt pieejama aptuveni 280 miljonu eiro. Salīdzinājumam šogad mums, pateicoties gan
tām iespējām, ko ceļu būvēja deva Covid finansējums, jeb līdzekļi neparedzētiem gadījumiem, kas tika novirzīti ekonomikas atjaunošanai. Tātad šogad mums bija pieejami 320 miljoni, nākamgad tie būs aptuveni 280 miljoni. Bet, protams, gala diskusijas, vēl budžets nav izgājis parlamentu, ir diskusijas par to programmu, kas saucās administratīvās teritoriālās reformas ceļu programma un tai pieejamajiem līdzekļiem. Tā kā šie skaitļi var arī nedaudz pamainīt. Vēl šogad? Cik darbu ir pabeidzams, cik vēl var paspēt līdz ziemai pabeigt, jo pašlaik, kā mēs pieminējām sākumā. Neviens tie darbi, kas tiek turpināti, neviens no šiem objektiem šogad netiks pabeigts, jo, protams, mēs visi redzam, kādi ir laikapstākļi un skaidrs, kad darbus pabeigt nebūs iespējams, bet tādi darbi kā grāvju rakšana, caurteku likšana un tie darbi, kas ir iespējami, arī šādos laikapstākļos tiek turpināti. Nesen skaļi izskanēja bažas par tiltiem. Tiltiem, kas ir arī pašvaldība pārziņā, ka ļoti daudz esot ārkārtīgi sliktā stāvoklī. Vai Latvijas valsts ceļi arī kādā veidā pieslēdzās šiem tiltu problēmai? Jā, mēs pieslēdzamies tiltu problēmu, jo neapšaubām. Nu, ja mēs salīdzinām divas būves ceļus un tilts, tad ja ar ceļu kaut kas notiek, tad sliktākā gadījumā tiek traumēta automašīna, bet ja tilts sabrūk, protams, kad sekas var būt daudz citādākas. Līdz ar to, protams, arī mēs iesaistamies šo pašvaldību ceļu uzraudzībā, proti mēs apsekojam arī katru pašvaldības tiltu, jāatzīst gan, ka tikai vizuāli, jo tādu tiltu ir pietiekam daudz, un arī darām zinām pašvaldībai mūsu viedokli par šiem tiltiem. Seko kaut kas pēc šī viedokļa darīšanas zinām? Jā, ir kur seko, ir kur neseko, protams, kad vienmēr tās lietas atdurās par pieejamo finansējumu, bet tas, kas, manuprāt, ir svarīgi, ka šai problēmai ir pievērsta uzmanība, un vienmēr pašvaldību politiķiem būs jādomā, vai mēs investējam kādā skaistā sabiedrībai ātri, saprotamā objektā vai remontējam tiltus, kur varbūt tas rezultāts nav tik acīm redzams, jo varēja arī pārvietoties līdz tam. Vai šobrīd ir kāds tilts, kur burtiski jau deg sarkanās gaismas un kas ir bīstams? Ļoti jā, bīstams. Jā, ir tilti pašvaldībās, kas ir bīstami, bet kuri arī ir slēgti. Konkurences padome izmeklē iespējamu ceļu būvnieku kartele arī dzen. Kas par šo ir zināms vairāk? Varbūt, un vai tas var ietekmēt kaut kā arī struktūra fondu atbalstu īstenojamos ceļu projektos? Jo, kā mēs zinām, vispār būvnieku kartele jautājums ir diezgan arī šo jautājumu sāsinājis. Tagad par ceļu būvēšanu runa. Jā, mēs esam lietas kursā un arī konkurences padomes vadītājs to ir minējis publiski, kad arī par citiem būvniecības sektoriem, tai skaitā par ceļu būvi, notiek šāda pārbaude. Nekāda plašāka informācija mūsu rīcībā nav attiecīgi. Mēs gaidīsim konkurences padomes rīcību šai kontekstā. Un, protams, līdzīgi kā par civilo būvniecību, kur mēs jau esam nonākuši līdz konkurences padomes lēmumam, ja šāds lēmums sekos, protams, tas atstās ietekmi arī uz veiktajiem Eiropas Savienības fondu projektiem gadījumā, ja arī šādos objektos šāda vienošanās tiks pierādīta. Cik liela tā ietekme varētu būt? Tādā gadījumā mēs nezinu par to objektu skaitu, par ko vispār šobrīd ir runa. Un nedēļas nogalē sola iespējams pat jau sniegu. Redzēsim, kā tad prognozes piepildīsies, bet katru reizi ir tas būtiskais jautājums. Vai ceļu uzturētāji ir gatavi tam, ka ziema atnāks pēkšņi? Jā, ceļu uzturētāji valsts ceļiem ir apliecinājuši un satiksmes ministrijai, ka viņi ir gatavi ziemas uzturēšanai. Tas ir pārbaudīts. Cik cilvēki, cik tehnikas iesaistītas? Jums ir informācija? Es nenosaukšu no galvas, bet autoceļu uzturētāja vadība ir paziņojusi, ka viņi ir gatavi un resursi ir mobilizēti. Un cerēsim tiešām, ka tas nebūs negaidīts pārsteigums, kā dažkārt varbūt šķiet, ka gadās. Paldies, ka atnācāt un noteikti veiksmi jaunajā arī amatā un pienākumos. Paldies. Paldies. Mārtiņš Lazdovskis, Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs šeit pie mums.